Svētku priekšvakarā Daugavpils vienmēr tiek ietērta svētku rotā. Šogad valsts svētku rotājumi pilsētas ielās iego jaunus spilgtus akcentus un krāsas. Dienās, kad mēs svinam Latvijas neatkarības proklamēšanas dienu, pilsēta izskatās īpaši svinīgi. Daugavpils ielās ap iedzīvojamām mājām un sabiedriskām ēkām izkārti valsts karogi. Vienības laukumu rotā svētku instalācija. Sevišķi krāšņi Daugavpils ir vakarā. Gaismas elementi, kas pagājušā gada Ziemassvētkos bija uzstādīti abās 18. novembra ielas pusēs, šoreiz iemirdzējās sarkanbalts sarkanās krāsās. Kopā ar automašīnu lukturiem un luksoforiem tie rada īpašu noskaņojumu. Jaunā svētku rotā ir ietērta arī Daugavas iela. Nemazāk spilgta un piesātināta būs arī svētku pasākumu programma. 17. novembrī Marka Rotko mākslas centrā tiek atvērta jauna izstāžu sezona, un 18. novembrī 7 jaunās ekspozīcijas varēs apskatīt par īpašām svētku cenām. 18. novembrī 2010. Svētā Pētera katoļu baznīcā notiks svētku dievkalpojums. Bet tās pašas dienas vakarā uz Daugavpils teātra skatuves uzstāsies slavenais tautas deju ansamblis Līgo no Rīgas. Kolektīvs ir uzstājies daudzās pasaules valstīs, ir ieguvis Grand Prix, pirmās un godalgotas vietas prestižos starptautiskos konkursos, turklāt dažādās nominācijās – deja, horeogrāfija, mūzika un tautas tēps. Koncerta sākums 2018. ieeja bez maksas. Svētku pasākumi turpināsies Vienības laukumā. Šeit tiks demonstrēta video un gaismas instalācija Mana pils Daugavpils. Svētku uzrunu pilsētniekiem un Daugavpils viesiem teiks pilsētas mērs Jānis Lāčplēsis. 2021. Latvijas televīzijas tiešraidē kopā ar visu valsti mēs dziedāsim Latvijas himnu un tad debesīs virs pilsētas iemirdzēsies svētku salūts. Valsts svētkiem veltītā svinību nedēļa noslēgsies 20. novembrī Daugavpils cietoksnī, kur pirmo reizi norisināsies jauniešu patriotiskās spēles rekonstrukcijas Jaunie Rīgas sargi atceries Lāčplēšus Vislatvijas fināls. Kā zināms, finālā piedalīsies trīs Daugavpils skolu komandas, kas uzvarēja vienā no pusfināliem, kas norisinājas mūsu pilsētā 3. novembrī. Sacensības sāksies 2010.